Re, viss ēters ir te! Latvijā pirmo reizi notiks NATO ārlietu ministru sanāksme šodien un rīt. Apspriežamo jautājumu ir daudz un tie visi ir ārkārtīgi būtiski. Aktuālā drošības situācija, sadarbība ar partneriem un arī alianses jaunā strateģiskā koncepcija. Un par visu vairāk mēs jautāsim ārlietu ministram Edgaram Rinkevičam. Labrīt! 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 NATO ārlietu ministri Rīgā pulcējas laikā, kad runājam par hibrīdkara draudiem, par migrantu krīzi. Vai šis tikšanās mērķis ir plašāk vienkārši apspriest un izdiskutēt šos jautājumus vai tiešām arī nonākt pie kādiem konkrētiem lēmumiem? Pirmkārt, mērķis, protams, tad, kad mēs pieteicāmies organizēt šo vizīti uz 2 gadiem, bija nedaudz citāds. Vairāk runāt par strateģisko koncepciju. Protams, arī drošības situācija savā ziņā arī simboliski atzīmē to, ka Latvija ir viena no tām valstīm, kas NATO aizsardzībai vairāk nekā 2% no iekšzemes koprodukta, un šeit ir NATO spēki. Bet šobrīd situācija ir tik sarežģīta gan uz mūsu robežas, gan ap Ukrainu, ka es domāju, ka liela daļa no diskusijas būs veltīta arī šim. Un jā, es domāju, ka alianse arī apspriedīs un atgadīties, ka pieņems kādas lēmumus apspriešanas rezultātā saistībā ar to, ko NATO var darīt, lai nodrošinātu pirmkārt savu dalību valsts drošību un arī atbalstīt, piemēram, tādas valsts kā Ukraina. Kādi lēmumi mums, kā Latvijas valstī, būtu tie būtiskākie, ko mēs varētu sagaidīt no šīs tikšanās? Pirmkārt, diskusija par jauno strateģisko koncepciju, kur ir nepieciešams skaidri pateikt, ka dalība valsts aizsardzība, arī NATO spēku klātbūtne, atsevišķās dalība valstīs, piemēram, kā pie mums, ir alianses pamatmisija. Otra lieta, kā jūs teicu, arī konkrēti soļi un konkrēta diskusija, ko var darīt, lai aizsargātu robežas. Tās nav 4. Pānta konsultācijas, tās saucamās, tā ir plašāka diskusija. Un arī, protams, jautājuma lokus, kas skar, piemēram, cīņu pret hibrīdu apdraudējumu, kas nav tikai migrācija, kas nav tikai kiberuzbrukumi, bet nu, arī daudz citas lietas. Tā kā mēs sagaidām, ka šī diskusija dos arī tādu impulsu tālāk ekspertiem vēl izstrādāt plašāk, ko vēl alianse varētu darīt, lai pastiprinātu savu drošību un arī mūsu drošību, un arī varbūt kaut kādus precīzākus klātbūtnes mehānismus šajā reģionā. Vēl papildus klātbūtnes mehānismus, vai tas varētu nozīmēt palielināt esošo spēku apjomu? Es teiktu tā, ka šī diskusija ir vairāk politiska šobrīd, par praktiskām lietām es negribētu pārāk daudz komentēt. Pavisam īsi, vakar NATO ģenerāla sekretārs minēja, ka vajadzības gadījumā uz Latviju varētu nosūtīt pat 40 000 NATO lielu spēku. Kas varētu būt šīs vajadzības? Redziet, šajā konkrētajā situācijā mainās ļoti strāli. Ja pirms pusgada, es domāju, mēs neviens nevarētu iedomāties, ka cilvēkus var izmantot kā ieroci un faktiski izdarīt spiedienu uz mūsu robežām. Var gadīties kaut kādas militāro spēku koncentrācijas mūsu austrumu robežā. Var gadīties situācijas sāsinājums plašākā reģionā Ukrainā, kur pēc draudu analīzes mēs secinām, ka ir jāpastiprina klātbūtni. Šie visi ir šie elementi, kas pastāvīgi ir gan mūsu aizsardzības ministrijas, gan ārlietu ministrijas uzmanības lokā, gan NATO uzmanības lokā. Un situācijai pasliktinoties, var iestāties tas, ko NATO ģenerālsekretārs definē, kā īpašās vajadzības. Es ļoti gribētu cerēt, ka līdz tam nenonāks. Ko šai cerībai noteikti pievienojamies arī mēs, lai ražīgas šīs diskusijas un tiešām arī vērtīgi lēmumi. Paldies liels par sarunu. Paldies. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs.